Taču reizēm no Ukrainas saņemam arī labas un aizkustinošas ziņas. Un tieši tādas pienākušas no ciemata, kurā paralēli karavīru aprūpē darbojas kara mediķi no Latvijas, Sarmīta Cīruli. Ciemata Dievnamā notikušas pirmās kristības kopš pilna apmēra kara sākuma. Pirmā kristītā ir meitenīte Emīlija un viņas krustmāte ir mūsu latviešu ārste Sarmīta Cīruli. Sarmīta Latvijas televīzijai atzīst, ka tas ir liels gods un aizkustinājums. Plašākā aizskīnas reportāžā. Esmu krustmāmiņa šim brīnišķīgam bērniņam. Kara laika kristības. Šis dvielītis sēdziņa ir no Latvijas. Stāvēja man kabinetā. Domāju, nu, laikam nederētu karavīram tāds balts dvielītis. Un tieši kristībā noderēja. Klusas un nelielas kristības, kas aizkustina līdz sirds dziļumiem. Vienmēr kara apstākļos tik mierīgā Sarmīte staro un smaida. Ar šo ģimenītes iepazinos, esot šeit Ukrainā, jo es palīdzu arī kā mediķe ne tikai saviem rotas karavīriem, bet arī visam ciematiņam, kur mēs atrodamies. Un interesantājies es, ka viņi pat vispār neraudāja manās rokās, arī krustēva rokās, bet kad mamma paņēma visāk raudāt, mēs paņēmām atpakaļ un apšuvinājām mazulīti. Ģimene ir Sarmītes saikne ar visiem ciemata iedzīvotājiem, un viņi rūpējas arī par tik vienkāršu lietu kā maltīti, ko Sarmīte nereti izlaiž, jo ir bezgala daudz darba. Šī ģimene bijis kā loks, lai varētu aizsniegt arī pārējos iedzīvotājus, kas ir šajā ciematiņā, kuriem ir nepieciešama emocionāla vai medicīniska palīdzība. Un šī ģimene ir darījusi visu, lai vismaz vienreiz dienā man būtu silts ēdiens. Un tā ir tāda savstarpēja mijiedarbība. Te ir 10 bērni, viņi ir 10. Bērniņš. Protams, liekas ārprāts, bet viņi mīl, tur ir mīlestība. Ģimenē, ko redzēt, tiešām ir mīlestība. Un katrs bērniņš ir nevis vienkārši starpgadījums, bet ticis gaidīts. Sarmīte apzinās, ka ar laiku no krustmeitas būs jāšķiras, jo viņa pēc kara atgriezīsies strādāt Latvijā. Tiešām par to ļoti uztraucos, jo braukšu uz Latviju un viņa būs Ukrainā un kā tad tā. Tad es domāju, ka vismaz varēšu aizlūgt par viņiem, ja ne savādākā veidā satikties. Un, protams, otrs ir tas, kad ir tehnoloģija un tad varētu sniegt arī kaut kādu informāciju, nebūt bildes atsūtīt vai video. Bet es noteikti vēlētos atgriezties vēl Ukrainā pēc kara. Un svarīgākais ir tas, ka šajā drausmīgā traģēdijā, kas ir Ukrainā, ka ir mīlestība, ir cerība. Un tas ir tas svarīgākais, kas palīdz mums iet uz priekšu un cīnīties. Emīlijas kristības ir viens no saviņojošākajiem notikumiem ciemā, kas ierauc kara darbībā. Āja Kīnca, Latvijas televīzija.